Re! Viss ēters ir te! Daudz Latvijas uzņēmumu vēl ar vienu nav atkopušies pēc pērnu un šā gada sākumā piedzīvotās darbības palielināšanās vai pat apstāšanās detaļu vai izejvielu trūkumu dēļ. Covid pandēmija visā pasaulē izraisīja piegāžu kavēšanos un viena no nozarēm, kas to izjūta visskaudrāk, bija elektronika un dažādi iekārtu ražošana. Kā atbalstīt vietējos ražotājus, vienlaikus nesamazinot konkurenci un ļaujot pircējiem pašiem izvēlēties kādu produktu pirkt? Par to eksperti Lauza Šķēpes jaunākajā digitālā projekta Būres epizodē. Par uzņēmēju apsvērumiem un Eiropas parlamenta diskusijām plašāk stāsta Anda Boša. Darbdienas rīts uzņēmumā Hansa Matrix ir darbīgs. Iekārtas dūts, darbinieki strādā. Tomēr uzņēmums, kas ir viens no vadošajiem elektronisko sistēmu ražošanā, vēl ar vienu jūtu pērni piedzīvoto globālo pusvadītāju deficītu. Pusvadītājs ir niecīga komponente, kas nepieciešama daudz un dažādām elektroniskām iekārtām, piemēram datoriem, un ļauj tos padarīt arvien mazākus, bet jaudīgākus. Mēs nonācam tajā situācijā, kur ir augsts klientu pieprasījums, bet nav izejmateriālu materiālu un var teikt, ka kopš tās tāda vēla pavasara 2021. Gada mēs esam šajā situācijā, kur mēs ražojam to, kam mums ir materiāli, un bieži vien tā starpība tiešām ir tie 30-40% no tā, ko klienti grib, ko mēs varam izdarīt. Līdzīgas problēmas piedzīvo visā pasaulē. Gada sākumā ASV prezidents Joe Bidens paziņoja, ka valsts nopietni izvērtēs tehnoloģiju un ražošanas nozari, cik liela ir tās atkarība no citu valstu ražotājiem, īpaši Ķīnas. Līdzīgas pārdomas ir arī daudzās Eiropas valstīs, raisot diskusijas par Eiropas Savienības strateģisko autonomiju. Krīžu gadījumos mēs redzējām, ka bija ļoti liels egoisms, ka pārtrūka ķēdes, pārtrūka piegādes, un tāpēc tas liek arī Eiropai, tāpat arī citām valstīm domāt par to, kā tuvināt ražotāju sev, saviem patērētājiem, kā varbūt to pārtikas ķēdi neveidot tik garu, kā tā ir bijusi līdz šim, piemēram, no Ķīnas vai no Amerikas Savienotajām valstīm, bet mēģināt balsīties uz saviem resursiem. Tas gan nozīmē, ka saražotājs var kļūt dārgāks, piemēram, Eiropā tiek domāts, kā izvairīties no dažādu datoru iekārtu, piemēram, rūteru iegādes Ķīnā vai Taivānā. Teorētiski viņas var taisīt arī Latvijā, piemēram, Latvijā tur to jau dara, starp citu mikrotikas, kas to dara, bet ir skaidrs, nu, ka tas cenas pie mums būs tomēr bišķiņ lielāks, un tad ir tas jautājums par to, cik mēs daudz esam gatavi investēt tajā, lai mēs patiešām uz saviem produktiem strādātu. Gan uzņēmēji, gan politiķi norāda, tādu mazu komponenšu trūkums kā pusvadītāji vai mikročipi var ietekmēt daudz vairāk nekā tikai elektronikas nozari. Tas vairs nav jautājums tikai par ekonomiku, tas ir arī par tādu sabiedrības labklājību. Ja mēs redzam tās pašas ventilācijas iekārtas, medicīnas iekārtas, kurām tagad būtu jābūt arī ļoti pieprasītām un prioritārām, arī dažas no tām nav iespējams izgatavot tieši dēļ šiem iemesliem. Arī uzņēmums Hansa Matrix arvien vairāk skatās, lai ikdienas piegādātāji būtu tuvāk, pat ja tie ir tikai iepakojumu materiālu vai metāla daļas elektronikas iekārtām. Anda Boša, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.